ieraudzīt un atcerēties uz mūžu. Tik spilgti iespaidu uz tolaik 17 gadus veco jaunekli Aleksandru Janševsku atstāja 1919. Gada pavasarī Liepājas ielās redzētie latviešu brīvprātīgā bataljona karavīri un pie viņu formām piespraustās kokardes. Redzētājs viņu mudināja atstāt kādu liecību, kas saglabājusies joprojām. Ģērbonis Ozolā. Pirmie divi gadi pēc Latvijas valsts dibināšanas iespējams bija viss sarežģītākais laiks valsts vēsturē, ko domāja vienkāršais cilvēks, kura dzīve bija saistīta ar paša dzimtas sētu un ciemu. Kam ticēt, kā izdzīvot. Katrs rīkojās saskaņā ar saviem uzskatiem. Viens pie vāciešiem, cits krieviem, bet trešais kopā ar savējiem. Kur mūsu tēvie sargi lieja savas asinis par Latvijas neatkarību, pārvērsti par postāžu un drupu kaudzi. Bailes tikt iesauktam armijā liek Aleksandram Janševskim no Liepājas doties uz netālo Kroti un meklēt darbu. Vēlāk pēc daudziem gadiem viņš piedzīvotu aprakstīs, tādējādi dodot liecību nākamajām paaudzēm. Vispirms gājām uz Durbi, kur dzīvoja mātes pusmāsa Kamīnska. Viņai piederēja neliels īpašums un sakņu dārs. Mūs labi uzņēma un pabaroja. Izgulējām nakti, no rīta pēduši devāmies tālāk. Esot jāiet kādas 15 verstis, tad būšot Krotas muiža. No turienes vēl 3 verstis pa mežu. Jāpras pretīm nācējiem, tie parādīšot ceļu uz Valaiņu kalpu mājām. 1918. Gada sākums arī Latvijas teritorijā iezīmējās pirmkārt jau ar Pirmām pasaules kara beigām. Politiski militārā situācija ir ļoti sarežģīta. 18.–19. Gads neatkarības vēsmas, 18. Gada rudenī tiek nodibināta Latvijas valsts neatkarība, un pavisam drīz sākās pirmo vienību mobilizācija Rīgā Cēsīs. Latvijas neatkarības kara sākums nozīmē Latviešu atsevišķā bataljona kopā ar sabiedrotajām vācu vienībām atkāpšanos uz Kurzem, kur šeit boļševiku uzbrukuma rezultātā tālāk atkāpšanās vieta ir aizpores kapi. No šeienas no aizpores kapu apkārtnes mums informācija parādās, ka tā ir apdzīvota vieta, bet mēs skaidri zinām, ka tās ir tikai atsevišķi pāris mājas un ka šī kapsēta, kas tiek saukta par aizpores kapiem, ir vieta, no kurienes no rīta šeit sākās uzbrukums, būtība atbrīvošana, rudbāža atbrīvošana no boļševiku karaspēka. Turpmākais periods līdz 3. Martam šeit, Kurzemes dienvidu pagastos, notiek mobilizācija, kuras laikā, ja no Rīgas kalpaka rīcībā atkāpjoties bija mazliet vairāk virs 200 karavīriem, tad šeit Kurzemes dienvidu pagastos tiek samobilizēti virs 900 karavīriem. Un ja mēs skatāmies šo skaitu no 220 uz 900, nepilnu mēnešu laikā, tad mēs varam secināt, ka tā mobilizācija notikusi ļoti aktīvi, jo tiek piedāvāts viņiem tas, kas viņiem nav, šiem bezzemniekiem, tā ir zeme. Un tā ir tāda viena no tām motivācijām, kas arī šiem, nu, ļoti daudz viņi ir bezzemnieki, arī viņiem dod iespēju, un viņi redz tajā tādu iespēju caur, nu, šajā brīdī, protams, caur karu, bet arī savu zemes aizsargāšanu iespēju nākotnē. Kamēr lielie vīri dodas karā, Janševskis, būdams pusaudzis, uzsāka kalpu gaitas. Šī ir Velēkņu māja. Šeit dzīvojuši trīs ģimenes – Kņūti, Vanagi un Norenbergi. Šeit ir bijis liels manteļs kurstenis ar trīs ķekšiem, kāšiem pareizi sakot. Tas domās, lai varētu trīs grāpis vienlaicīgi, jo te bija trīs ģimenes. Un Janševskis ir, kad viņš pirmo reizi šeit ieradās kalpot pie kalpiem, tad viņš pie Kņūtiem dzīvoja, un tad, kad viņš atbrauca otro reizi, tā jau viņš dzīvoja pie Vanagiem. Un viņš, kā teica, raksta grāmatā, ir bijis kalps pie kalpiem. Viņam bija lopu ganīšanas pienākums un vēl šāda tāda palīdzība. Māja gāja bojā 45. Gada 5. Lielkaujā.
Taču vēl pirms nonākšanas krotē Janševskis Liepājas ielās pamanīja ko tādu, kas atstāja vislielāko iespaidu. Pirmo reizi Liepājā parādījās latviešu karavīri. Viņiem bija sava komandantūra, kurā vervēja brīvprātīgos, taču bez lielām sekmēm. Neviens neticēja, ka iespējama Latvijas valsts, kuru sargā paši latvieši. Latviešu karavīriem nebija noteikta formas tērpa. Tie ģērbušies kā nu kurš. Vairāk gan vecajos krievu armijas šineļos, tikai uzlēcošās saules stari kokardē norādīja, kas tie tādi. Dažiem uz apkaklas stūriem bija zīmotnes, sarkans ar baltu svītriņu pa diagonāli. Karavīrus komandēja ne krieviski vai vāciski, bet skaidrā latviešu valodā. Kaut ko tādu mēs vēl nebijām redzējuši. Kā mēs varam lasīt arī Janševska atmiņās, viņš šos latviešu atsevišķā bataljona karavīrus redz Liepājā. Tas ir pavisam reāli, jo kopā ar pagaidu valdību Liepājā atrodas arī atsevišķā studentu rota. Un jāņem vērā tas, ka atsevišķā studentu rota ir viena no teiksim, vislabāk apģērbtajām, un ļoti iespējams viņš tieši arī šai atsevišķai studentu rotai ir redzējis šīs Latvijas armijas kokardītes, no kurām viņš vēlāk ir iespaidojies un atstājis šo Latvijas armijas kokardītes zīmējumu šajā ozolā, kas ir saglabājis līdz mūsdienām. Viņš šajā brīdī ir vienkārši kalpu zēns. Tas viņa galvenā motivācija, ko mēs varam sastapties viņa atmiņās, ir tiešām šī vācu okupācija Liepājā, gan informācija par to, ka cilvēks, kuri ir bez darba, ka viņi tiek likti cietumā, un tā ir tā pēdējā rindkopa, kuru mēs varam lasīt, pirms viņš ierodās šeit krotē. Kad vācieši viņš ir dzirdējis informāciju no apkārtējiem, kad vairāk jau ir samesti cietumā, kā viņš raksta, un ka tas viņam ir iemesls, kāpēc viņš nāk uz laukiem strādāt. Kad mēs te sākām apsaimniekot šo te teritoriju, tad mēs, kā saka, iegājām un redzējām, ka tur šāda te saulīte ir iegravēta. Un mēs visu laiku domājam, ka tas ir izdarīts otrā pasaules kara laikā. Bet tad mums Krots bibliotekas vadītāja Lita Vēkals iedeva grāmatu Dzīvotgriba, kurā ir viss ļoti precīzi aprakstīts. Un mēs tad sapratām, ka tas ir, izejot pēc grāmatu aprakstītā, ka tas ir izdarīts 19. Gada aprīlī. Mums ar Mozolam ir piešķirts dižozola status, tur mums ir plāksnīte iestiprināta. Nu, ja jau, es nezinu, ja 103 gadi atpakaļ bija šāds te dobums un varēja iegravēt, es domāju, ka vēl kādu pārsimt gadu varētu būt klāt. Man visvairāk pārsteidz tas, kad šis te gravējums ir saglabājies visus šos laikus, jo tas ir tomēr tāds, kas citos laikos nebija vēlams redzēt. Par pašu Janševski ziņas ir visai skops. Zināms, ka bijis daļkrāsotājs, ziemējis filmu reklāmas. Vēsturniekiem līdz šim tā arī nav izdevies iegūt nevienu viņa fotogrāfiju. Krotē viņš atgriezies 70. Lai izstaigātu savas jaunības stākas. Janševskis raksta savā grāmatā. Viņš šeit ir kaut kur 74. Gadā atbraucis un skatīties savas, kā saka, jaunības kalpu gaitu vietas. Un tad viņš arī apsēdies ir tur uz tiem bijušās mājas mūriem un apskatīs šeit, ka te ir uzpludināts. Šeit ir vārtais upīti iet visapkārt. Tagad viņš ir uzpludināts. Un tad viņš raksta tā. Laiks paņēmis visu. Ir baronu korfu, ir kalpus. Tikai es kā par brīnumu esmu palicis par pagājības liecinieku. Lūk tur taču stāv vecais ozols, spēkavīrs, iekampies upītes kraujā. Tā dobumā negaisa un lietus laikā meklēja patvērumu. Ozola dobums tāds pats kā agrāk. Es ieeju tanī kā senāk jaunībā. Un ko saskat? Galvas augstumā skaidri redzams kokā iegrieztais Latvijas valsts ģerbons ar maniem iniciāļiem A, J. Tas izdarīts 1919. Gada pavasarī. Tavu brīnumu, tas palicis neuzveikts un neskarts.
Jā, nu mums jau mazliet rūpes ir par cik viņam trupa iemetusies, varbūt ka izdosies kaut kā saglabāt. Atpakaļ ceļā apstājos pie vecās rijas, no vecuma sagumušas vienā sūnā. Vienā galā rijas krāsens, gar melnajām sienām salikta zārdi, labības kūlīšu žāvēšanai. Viss soda pēc dūmiem vēl no pagājušā gada kulšanas. Izgāju ārā, labi varēja pārskatīt visus valaiņus. Ēkas stāvēja kā tādas bekas. Mūsu saimniecībā viss gatavots no koka. Es neredzēju nevienu metālu spaini, bļodiņu vai krūzīti. Putru strebām ar vienu koka karoti, kur karājās pie skāputra stovera. Saimnieks un es lietojām kabatas nažus. Nevarēju saprast, kur viņi ņēmuši piena krejošanas centrifūgu. Tā bija vienīgais metāla priekšmets. Šīs mašīnas dunoņi man vēl tagad skan ausīs, jo tā stāvēja manā gultas galvgalī. Pirms cēlos, saimniece jau mala rīta pienu. Sviestu viņi nes uz muižu. Šīs divas vasaras viņš arī šeit valaiņos atrodās. Un ar šīm divām vasarām ir viņa atmiņās, mēs varam lasīt, tas ir salīdzinoši daudz labas puses viņa kopējā atmiņa fona. Kā jau šī brīža zemes īpašnieks teica, atgriežoties šeit 74. Gadā, kas visticamāk ir 74. Gads pēc viņa biogrāfijas spriežot, viņš ļoti, ļoti detalizēti apraksta ne tikai šo ciemošanos šeit Valaiņos, bet visās tajās vietās, kur viņa dzīves sākuma ceļš ir iets. Lai arī viņš nav piedalījies šajos notikumos kā karavīrs vai latviešu atsevišķā bataljonā piedalījies, tomēr tas viņa dzīves gājums atstāja savus pēdas un no mēs no šīm viņa atmiņām varam uzzināt par to, kā ir veidojusies mūsu valsts un cik tas bija nozīmīgi pat vienkārša lauku kalpa ikdienā, kad tomēr tas atstāja uz viņu ļoti cieši iespaidu, jo es gribētu teikt, ka nav mums Latvijā, es neesmu dzirdējis tādu precedentu, kad būtu vienkārši kalpu zēns, skrāpējis ozola Latvijas armijas saulītes kokardīti, tikai vienkārši tā patās, kad viņam tomēr tas ir atstājis uz viņu ļoti spēcīgas emocijas, gan šie satiktie latviešu karavīri Liepājā, gan arī šeit cilvēks, ko viņš satiek, kurš jau ir iesaistījies militārās aktivitātēs. Tā kā tas ir nozīmīgi gan mūsu kā apziņai par to, kad vienkārši kalpu zēns vēlāk šajās atmiņās stāsta par šiem karavīriem un kad arī šī cilvēka vienkāršās atmiņas nozīmē to, kad jā, kad Latvijas valsts tajā brīdī dzima. No dziļa personiskas izvēles un konkrētas rīcības veidojas tā valsts un vēsture, kuru šodien turpinām izzināt. Nenozīmīgu cilvēku un sīku notikumu nav.